Nu, šogad budžets pildās saspringtāk, jo šis ir pirmais gads, kad pašvaldība pati neiekasēja nodokļus. Līdz ar to tur notika zināmi pārrēķini, kuri nebija pa labu Ventspils pašvaldībai, jo tur pārējās visas pašvaldības saņēma zināmu procentu no 100% pēc īpatsvara. Nu, bet vienalga mums plāns tiek pildīts. Šobrīd plāns pārsniec pa 3%, ja pa 230 tūkstošiem eiro. Arī konta naudas atlikums kontā mums ir 12 miljoni eiro, ir runa pa pašu naudu. Tā kā mēs varam droši teikt, ka finansiālā situācija pašvaldībā ir stabīla. Nu, no, ir tas sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija pieņēmusi gala lēmumu un noteikusi, ka siltuma tarifs Ventspilī no šī gada 1. jūlija noteikts tiek par 2,1% zemāks nekā tas bija līdz šim. Tas bija iespējams pateicoties tam, ka pārvedes katlumāja tika rekonstruēta un arī tur notika pārēja uz citu kurināmo uz šķeldu. Šis samazinājums varētu būt, protams, arī mazāks, bet, lai realizētu šo investīciju projektu, siltumu vajadzēja aizņemties naudu bankā, līdz ar to ir jāapkalpo bankas kredīts. Bet, nu, jebkurā gadījumā pozitīvi. Šobrīd gatavo siltums informāciju domei par to, kādas ekonomijas ir veidojušās sakarā ar šī te siltuma kondensāta uzstādīšanu. Šis projekts ir pabeigts. Mēs gribam zināt, kāds ir visas sezonas rezultāts un pēc tam pārēķināt uz citiem temperatūras režīmiem, jo šī ziema bija neparasti silta, lai tur nekļūdītos. Nu, un tad lemt, vai ir pamats samazināt tarifu vai nav. Tā kā mēs šobrīd pateikt precīzi nevaram to. No 1. jūnija vai 1. jūlija tas ko? Jūlija. Jūlija. Nu, Ventspils tehnikums, kā zināt, ir pabeigta ēkas būvniecība, bet šobrīd sekmīgi norit aprīkojuma iegāde. Un jau ir piegādāts un arī līgumi noslēgti par piegādi, kas viss, kas saistās ar informāciju un komunikāciju tehnoloģijām. Nu, saistībā ar tehnikuma būvniecības pabeigšanu, tas, ka no 1. septembra tehnikums sāk strādāt jaunajā kompleksā, lai arī tur ir viena vecā ēka, pēc būtības tas ir viss pilnīgi jauns kompleks. Protams, es esmu tā prognozēju, tas iespaidos 9. klašu beidzēju izvēli, kur viņi tālāk gribēs mācīties. Un es prognozēju, ja tagad apmēram 36% turpina mācīties profizglītības sistēmā, tā skaitā Ventspils tehnikumā, tad es prognozēju, ka tas cipars varētu būt 50%. Līdz ar to samazināsies skolnieku skaits, kas pretendē uz mācībām 10. klasē. Un tas var iespaidot vidusskolu tīklu Ventspils pilsētā. Tā kā šobrīd, man liekas, būtiski palielinās konkurence starp vidusskolām par vidusskolas klasu skolniekiem un tehnikumu. Jā, nu un tehnikums mūs informēja, ka viņi tur diezgan strauji plāno palielināt to audzēkņu skaitu. Nu, mēs viņiem tur izteicām kritiskas piezīmes, jo viņiem vietas kopmītnē vienkārši neļauj ļoti strauji palielināt. Otkārt, vajag apgūt to, kas ir tagad uzbūvēts un iekārtots, un ļoti svarīgi, protams, ne tikai ēka un aprīkojums, bet pedagogi un nodarbojamies ar kvalitīviem pedagogiem, lai neiznāk tā, ka paņem tādu skaitu, ko nevar nodrošināt kvalitīvu izglītību.
te labāk, lai ir lielāks konkurss, bet iet vienkārši uz sasteigtu skaitu palielināšanu, tas nav pareizi. Mēs it kā par to vienojāmies ar tehnikumu. Mēs izskatījām, kā iet ar projektu Sporto visa klase. Jūs zināt, Ventspils piedalās šajā projektā un trešo vietu ieguva Latvijā. Bet jautājums bija tāds, vai vēl vienu klasi tādu veidot, ja, vai vairākas, un kā šo jautājumu risināt. Nu, un uzklausot gan speciālistus, gan arī izvērtējot tos argumentus, mēs nenācām pie secinājuma, ka varbūt mēs neejam tajā virzienā, kad pēc tā principa, ka sporto visa klase, tas nozīmē, ka katru dienu viena sporta nodarbība, fizkultūras nodarbība. Bet, ka mēs palielinām vienu stundu fiziskai kultūrai katrā klasē. Un tad mēs nolēmām, ka sākot ar trešo klasi, tad būs pa vienu fizkultūras stundu vairāk. Tad nevis divas, bet trīs. Kāpēc ar trešo klasi? Nu, tā pamatoja pedagogi, ka tas esot vecums, ka tas bērns ir aprobējies skolā, ka viņš ir fiziski jau izveidojies līdz galam, un ka viņš var nu, labi uztvert jau fiziskās aktivitātes un arī tāds nodarbības, ka tas ir viss efektīvāk. Pagaidām tas lēmums ir, tagad pirmā, trešā klase, nākošu gadu atkal trešā klase, līdz ar to ceturtā klasē ir arī trīs stundas. Un piektā klase, pēc tam trīs stundas, un pēc tam sestā klase arī trīs stundas. Pagaidām tas paredzēts pirmā līdz trešā klase ieskaitot. Tā doma ir, ja. Nu, protams, jāskatās arī vienlaicīgi ir nodrošinājums ar pedagogiem un arī ar sporta zāle jau caurlaida spēja tāda kā ir, tā kā tur ja viss prātīgi jādara. Bet, nu, izglītības pārvalde teica, ka to visu var nodrošināt. Tāpēc mēs pieņēmām lēmumu, ka finansē tādu aktivitāti. Nu, kāpēc mēs tā uzskatām to par svarīgi, jo, nu, mēs jau visi esam novērojuši, kurš uz bērniem, kurš mazbērniem, ka šobrīd ļoti lielu dienas daļu bērniem aizņem kompjūters. Un fiziskās aktivitātes ir maz. Un ja mēs atceramies savu bērnību, tad problēma bija vecākiem dabūt iekšā no pagalma, no ielas mājās. Ja? Jo, un tur visu laiku bija kaut kādas aktivitātes, tad tagad tā ir problēma. Un tas parādās arī, protams, tajos fiziskās sagatavotības testos bērniem. Nu, nekas tam ir īpaši sekmīgi turpina realizēt daudzdzīvokļu ēku siltināšanas programmu. Piecas ēkas ir pabeigta siltināšana, tiek kārtoti papīri. Tas ir Brīvības ielā 32, 34, Lielais prospekts 38, Sarkanmuižas dambis 3. Lielais prospekts 44 un inženieri 97. Es apcitu vēršu uzmanību, ka te nav neviena ēka no Pārvents. Kaut kā mums ir ļoti liela atšķirība starp kreiso un labo krastu. Un būdarbi turpinās Pēteri ielā 6, kas arī nav Pārvents. Tā. Nu, mēs pabeidzam projektu sadarbības projektu ar Klaipēdu. Un šī projekta ietveros IKT, tas projekts, e-pakalpojumi, ir uzstādīti trīs interaktīvi ekrāni, e-kioski. Tātad viens ir Ostas ielas promenādē, viens ir piedzīvojumu parkā, viens pie jūras kempingā. Pies kempings arī, tur arī visur ir pievelts gaismas kabels, līdz ar to jaudīga interneta piekļuva. Ka es pirms gada biju kempingā, ne 14, bet 13. Gadā, tad tie atpūtnieki viens otrs tur sūdzējās, ka tas internets ir nestabils, jā. Nu, visi daudz lietiši cilvēki, kuriem vajag ikdienā internetu, līdz ar to viņi var atpūsties un arī mazliet pastrādāt. Nu, tad arī šis projekts mums nodrošina
bezvadu interneta pārklājuma. Tā, nu šobrīd ir, mēs strādājam pie puķu piramīdu, skulptūru izveides. Jau jaunu skatu ir iegūšas Zaķu ģimene, Pārvents Mārītis, Pīļu ģimene, bērnu pilsētiņā un bokslīstī jaunpilsētas laukumā. Nu, pie pārējie tiek veidoti, jūs varbūt ievērojāt, ka arī lielā govs, ja, ir šobrīd iežogot, nu, viņa tiks izdaļot ar 10 000 puķēm, 10 000 puķis. Nu, konkursā par tiesībām saņemt Eiropas finansējumu un nomainīt nātrija tehnoloģiju izmantotās lampas ielapgaismojumā uz LED lampām. Mēs esam saņēmuši atbalstu šim projektam, tad tas bija konkurss. Tik nomainīta 335 gaismas ķermeņi. Saules, jūras, inženieru, kroņu, tausu, tārgles un lielajā prospektā. Darbi jāpabeidz līdz 29. maijam. Tur vispār bija kronis, tur vērtēšanai, viņi vērtēja 2 mēnešus, bet projekta realizācijai atvēlēja nedēļu. Un te iedomājieties, kādā bija jābūt gatavībā, lai to projektu izdarītu, bet mēs bijām gatavībā, jo mēs nolēmām, ja mēs nedabūnam Eiropas naudu, tad mēs viņus tāpat mainam. Tāpēc mēs to citi to nevar izdarīt vienkārši. A projekts 200 000, tas nav tā, jūs varat, 200 000, nu? Tā kā kaut kā. Bet nu okei, okay, varbūt pat labi, mēs dabūjām naudu, citi atkrita. Jā, nu tad Žāršciemā, Krievlauku galā, tad meloju. Žāršciemā tad Virves ielā 3A tad sāka izbūvēt bērnu parku. Ir pabeigti visi darbi pludmales gatavībai peldu sezonai. Ir pārbūvēta 250 metru garā laipa pārbūvēta. Sakārtot visi soliņi, atkritumu urnas, pārģērbšanās kabīnes, rotaļiekārtas. Nu, un mēs tuvāka laikā arī pabeigsim atpūtas iekārtošanu pie Ventas. Pasītoju, tā ir atpūtas vieta, nu, kur bija kādreiz piestātne tā, kas zemes smēlēja strādāt. Ābola iela laikam tā bija. Ko? Nu, jā, Ābola iela galā. Ābola iela galā, jā. Mēs tur uzstādīsim arī to ģērbtuvi, bet tā ir atpūtas vieta, tā nav peldvieta, jo peldvietai ir milzīgas prasības. Atpūtas vieta. Vienīgi to auto stāvlaukumu mēs pagaidām neizbūvēsim cietā segumā, jo tur sausa vieta, tur mašīna var piebraukt bez problēmām. Tad redzēsim, ko dzīve rādīs. Tālāk, abās bērnu pilsētiņās, abos krastos ir uzsākti darbi, lai būvētu mini basketbolu un mini futbolu laukums. Atkal, lai bērniem būtu plašāks iespējas fiziskām aktivitātēm. Kā tur veidosies tās attiecības starp tiem bērniem un vecākiem, redzēsim. Jā, tā kā, nu, pērkiet bumbu. Tā, tālāk. Devīto un 12. Klašu absolventi, kas ir no maznodrošinātām vai trūcīgām ģimenēm, saņems pabalstus sakarā ar skolas beigšanu 9. vai 12. Klases. Pabalsta apmērs ir ap 40 eiro līdz 30. jūnijam. Tā, tad 27. maijs ir šodien, ja? Šodien 29 pedagogi un 41 audzēgnis saņems no domes balvas un pateicības par sasniegumiem dažādu veidu olimpiādēs un konkursos.
Tad gan pedagogi, gan skolotāji, gan audzēkņi. Tā skaitā saņems arī naudas balvas. Pasākums šodien mums ir. Cikos mums ir? 6:30. Jā. Nu jā. Jā, nu, tuvojas tāds būtisks projekts. Ventspils augstskolas radio astronomijas antenes ar diametru 32 metri pilnīga rekonstrukcija uz zemes. Un plānots, ka 10. jūnijā notiks šīs antenes pacelšanas darbi. Nu, es tā jūtu, ka interese par to būs gana liela un tur interesanti skolnieki tiks vesti, bet varbūt tur būs arī tādi interesanti, kam nav nekāda sakara, bet vienkārši, kas grib redzēt kaut ko unikālu, ko vairāk dzīvē nekad neredzēs. Nu, ot. Nu, mēs apspriedīsim to jautājumu. Man liekas, ka tie, kas ir gatavi, teiksim, samaksāt autobusa biļeti, nu, viņus tur varētu arī aizvest. Nu, samaksāt, nepavēlēt. No tā. Bet tur, protams, tad ir jāskatās, lai netraucē tos darbus, ja, ka tu sabrauks tūkstoši. Bet, nu, to visu var normalizēt. Es domāju, ka pie tā ir jāpiestrādā. Nu, jau saprotat, jau paša krāna montāža, tas ir milzu notikums, ja. Jūs dzirdēšat, 27 smagās mašīnas un 3 krāni viņu montē. Krāni paši pa sevi, kas montē to krānu, jau paši pa sevi ir milzīgi. Es biju uz tā krāna, kas tur ceļ, ja. Es pat tur viegli strādāt. Maz verķīši jāknibina. Bet nu atkal jājūt visu tā kopā tur 100,000 tonnas. Nu, ar to krānu pašu pa sev. Tā, labi. Tad mums turpina samazināties bezdarbs. Pilsētā šobrīd jau ir nokrities līdz 7,1%. Pie vidējā Latvijā 8,6 un Kurzemē 10,4. Un bezdarba līmenis uz maija beigām ir zemāks nekā tas bija pirms gada. Tad bija 7,4. Nu, es ceru, ka uz vasaras otro pusi tas procents nokritīsies zem 6. Tā, tas būtu tas. Jā, par tām olimpiādēm, nu, kas saņems tās pedagogi un skolnieki, kas saņems šīs balvas. Tātad, nu, ja salīdzina tos rezultātus, tātad, Godalgavas vietas valsts olimpiādēs mūs ir saņēmuši divreiz vairāk nekā tur, 13. un 14. gadā. Ir vairāk saņemts arī Godalgavas vietas atklātās olimpiādēs. Lūk. Nu, līdz ar to arī līdzekļi, kas tiks izlietoti skolotāju un pedagogu premiešanai, šogad būs 3 reizes vairāk nekā 13. gadā. Jo viņi tur sasniedz zinām rādītāji, viņi saņem.